šodienā beidzot izdomāju, kaut ko pateikt arī. Es tagad jau taisos uz privāto praksi. Kaut ko jocīgi uz to kameroču tā, ne? Jā, nu, biju aizbraukus uz pastu, izņēmu savu sūtījumu, nopirku pāris kartiņas pie reizes. Ļoti smugas Ziemassvētku kartiņas ir pastā, tādas tā kā manā bērnībā. Tāpēc nevarēju nenopirkt, viņas nebija arī pārāk dārgas. Nosūtīšu omītēm vēstulītes. Aizbraucu satikt Barbaru, paēdām kauzijā, ritīgi garšīgas pusdienas bija. Esmu gatava savos Tinks leggingos. Jā, šie ir mani menstruālie leggingi. Jūs pareizi sapratāt. Menstruāžu leggingi. Es braukšu vadīt privāto nodarbību vienai kompānijai, kuriem es regulāri vadu nodarbību vienreiz nedēļā. Un, nu, es nevaru viņiem pateikt, nē, viņi man ir tik forša grupiņa. Un viņi man katru ceturtdienu gaida. Viņi pēc darba nāk pie manis pajogot. Nu, es pie viņiem eju pa jogu, novadīt jogu viņiem. Turpat viņiem darba ar tīk forši, ka uzņēmumi tā dara, ka viņi rūpējās par saviem darbiniekiem, kad viņi visu dienu ir strādājuši, pēc tam viņi var aiziet uz sporta zāli un pajogot, patrenēties kaut ko vietīgi labi. Un tad mēs došos novadīt jogu. Tagad pulkstenis ir kaut kur 5. Drīz jau jābrauc, kamēr aizbrauks vēl ārā ir nenormāli augsts. Es tā nosalu, es pusstundu pie pasta stāvēju, eitu nost. Crazy! Nu jā, un tad braukšu mājās, un tā būs beigusies mana darba stunda. Jā, nu, okei, dodamies novadīt to jogu. Nākamieziņš. Ritīgi labi novadīju jogu, pastrādāju vienu stundiņu. Nosala ritīgi ārā. Ārā ir fucking augsts. Ciem, tiekās rīt. Vau! Vau! Tēt, sēdē, Indika sēdi. Tā ir gulēšana, Indika. Atvadies, Indika. Atā! Atā!